Re, viss ēters ir te! Ievērojami pieaugot elektroenerģijas cenai, plānots, ka nākamajā gadā tarifs pieaugs arī elektrības pārvadē. Regulātors skaidro, ka elektrības sistēmas pakalpojumu cena pieaugs, jo arī infrastruktūras uzņēmumiem šajā laikā nākas pārskatīt un sabalansēt savas izmaksas, lai nodrošinātu darbību. Vairāk ziņo Krišs Kairis. Elektrības tarifā sistēmas pakalpojumu pārvade un sadala veido samērā nelielu daļu. Ap 10 līdz 20%. Pārējā daļa ir elektroenerģijas cena un nodokļi. Tas faktiski nozīmē, ka sistēmas pakalpojumu tarifu pieauguma milzīgas izmaiņas uz rēķiniem neatstās. Pārvades sistēmas operators augstsprieguma tīkls lēš, ka atkarībā no mājsaimniecību pieslēguma veida izmaksas lielākajai daļai mājsaimniecību rēķinos varētu pieaugt par 60 centiem līdz 2,87 eiro mēnesī. Tomēr aprēķina tarifu izskatīšanas gaitā vēl var mainīties. Šobrīd tiešām vēl ir pāragri vērtēt konkrēto iespaidu. To varēs redzēt vēlāk, kad būs pārbaudītas izmaksas, to pamatojums vai nebūs kādas izmaiņas pašos aprēķinos un pēc tam kādā veidā tas tiks atspoguļots sadales tīkla tarifos. Tā kā par konkrētu iespēju varam šobrīd norādīt, ko komersants pats ir novērtējis, bet līdz gala iespaidām tur vēl ir vairāk soļu veicami. Līdz šā mēneša beigām savus jaunos tarifus iesniegt plāno sadales sistēmas operators sadales tīkls, kura tarifu tiešā veidā ietekmē augstsprieguma tīkla plānotās izmaiņas. Kompānijas valdes priekšsēdētājs Sandis Jansons norāda, ka pamatā izmaiņas plānotas līdzīgas gan tiem, kuri elektrību izmanto daudz, gan arī tiem, kuri to izmanto maz. Sadales tarifs pēc būtības ir kaut kas līdzīgs mobilo tālruņu operatoru tarifiem. Un neatkarīgi no tā, cik mēs minūtes runājam pa tālruņu, mēs izmantojam pakalpojumu un šī iespēja runāt maksā. Pat laban vēl nav skaidrs, kad minētās tarifu izmaiņas varētu stāties spēkā. Augstsprieguma tīkls izmaiņas pieteicis no nākamā gada 1. Marta, savukārt sadales tīkls cenu pieaugumu paredz no 1. Jūlija. Tikmēr regulātors skaidro, ka vēlētos, lai abi tarifi stājas spēkā reizē. Augstsprieguma tīkla valdes priekšsēdētāja Gunta Jākapsone atzīst, pieaugušās izmaksas uzņēmumam pirmajā pusgadā radījušas zaudējumus 7 miljonu eiro apmērā. Gada griezumā kompānijas zaudējumi varētu būt vēl ievērojami lielāki. Šī gada kopējos zaudējumus pēc mūsu aplēses mēs lēšam aptuveni 50 miljonu apmērā. Tātad, ja paliek augsta elektroenerģijas cena un jauns tarifs netiek apstiprināts, tad atkarībā no elektroenerģijas cenas augstsprieguma tīkls turpina ciest desmitos miljonu mērāms zaudējumus. Infrastruktūras pakalpojumu tarifos vēsturiski elektrības izmaksas veidojušas salīdzinoši nelielu daļu. Tomēr resursa cenas vairāk kārtējs kāpums uz tarifu atstājas būtisku ietekmi. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.